5. maijā pie brīvības pieminekļa Kviens bija aicināts piedalīties vēl nebijušā zibakcijā. Latvijas himnas kopdziedāšanā, tādējādi dāvājot savu enerģiju Latvijas simtgadē un Latvijas hokeja izlasē veiksmīgam startam pasaules hokeja čempionātā. Zibakciju organizēja Dinamo Rīga, Latvijas simtgades projekta izdziedam 100 ietvaros. Latviju Himna, protams, nav vienkārši dziesma, tā ir dziesma ar tādu dziļāku saturu, un to vienmēr var redzēt visos dziedātājos, jo viņi izskatās un jūtās savādāk dziedo himnu, un tajā labajā ziņā savādāk. Un kas attiecas uz himnu, tad es domāju, ka ir tā, es arī hokejistiem esmu prasījis, vai viņi dzied līdzi, kad ir himnas, ir dažādi. Pirms spēlēm varbūt retāk, bet pēc spēlēm noteikti, ja tā uzvar, tad gan visi ar tādu vieglu, vieglāju trīsām dzied līdzi. Un, man liekas, tas galvenais jau ir tajā sajūtā, ko dziedot cilvēks rada apkārtējos. Sevi un apkārtējos tā vibrācija, un to jau nevar nejust. Un es ļoti ceru, ka šodien mūsējie saņems šo enerģiju šeit pat Latvijā pie brīvas pieminekļas nodziedāto himnu. Un, nu, jābūt uzvarām, jābūt. No kuriem spēlētājiem jūs gaidat labu spēli šajā pasaules čempionātā? Protams, ka liela slodze un liela nozīme ir vārtsvaļiem vienmēr. Un ir, un, nu, mēs jau letiņi esam vairāk tādi, tā kā mēs jau sargājam vairāk. Mēs tik daudz neuzbrukam, tā kā mums nevienmēr var būt tik rezultatīvas spēles, tā kā vajadzētu arī kādu uzbrucēju. Nu, tādu, kas var samest tās ripas, bet tādu vienu konkrēti man nav. Es vienmēr esmu pa komandu, jo šis tomēr ir komandas sports, un tāpatās kā man kori, man ir svarīgi, lai katrs dziedātājs ir labā formā, un katrs var dot to savu artavu, jo pa vienam mēs varam daudz ko izdarīt, bet kopā varam daudz vairāk. Pēc himnas nodziedāšanas klātesošie tika aicināti doties kopīgā gājienā uz Dinamo Rīga hokeja fanu māju Ķīpsalā. Riga Island Hotel teritorijā, kura norisinājās fanu mājas atklāšanas pasākums. Šeit hokeja līdzjutējus gaidīja dažādas aktivitātes un konkursi. Bija iespējams prognozēt spēles rezultātu un saņemt vērtīgas balvas. Nedaudz vēlāk uz lielajiem ekrāniem visiem bija iespējas tiešraidē vērot spēli un just līdzi Latvijas izlasei. Es pagājušajā gadā arī biju, un īstenībā ir forši, ka tu satiec tur cilvēks, ko varbūt ikdienā nesatiec, jo pat ja tu esi hokeja spēlē, tad tu esi vienā tribīnē, tad kāds ir kādā citā stāvā, tad šeit tomēr tie visi, kas interesējas par hokeju, ir vienu vietu. Un, tad arī ir labāka tā sajūta, ka tu vari pārunāt arī kaut ko pirms spēles, pēc spēles, tā kā es cenšos, ja man ir iespēja tur doties. Man arī sanāk netālu ar riteni, jau var mierīgi aizbraukt. Mēs atbalstam savu komandu, mēs cenšamies vai strādājam, vai visi vienalga esam klāt. Mēs visu malā un skrienam atbalstīt savējos, jo praktiski jau droši vien 80% no rezultāta ir atkarīgi arī no faniem. Tāpēc mēs esam gan priekos, gan bēdās vienmēr kopā ar savējiem. Mēs nākam vienmēr uz Dinamo telti, kas atrodas pie Island Hotel. Un mēs nākam uz katru spēli, ja kāds strādā, atnāk citi mūsu fani, bet vienmēr esam šajā teltī. Nu, mēs visi vecākie te esam, tā kā. Jā.
un visilgāk saistīti ar hokeju. Latvijai būs viens, Norvēģiem nulle. Nu, lai viņiem veicās, nu, lai vienreiz viņiem veicās, un tas treneris jau arī ir nu, tāds nu, respektāks ļoti, ja, un varbūt tiešām viņiem veiksies. Ka sirdi un dvēseles es pa Latvijas uzvaru. Nu, ja mūsējie iziestanīgi, kā jūs teicāt, pusfinālā vai kā, tad jau gan aizbrauksim uz to Dāniju, jo tur mums mazdās ar studēju pašreiz Dānijā Kopenhāgenā, un tad jau viņi aizbrauksim, teiksim, iesim skatīties. Anketa bija par spēļu prognozi, Latvijas-Norvēģijas spēli, par to, kāds būs rezultāts, un uzvarētājs var dabūt kreklu, ja nu pareizi noorganizēt. Tā kā gribas kreklu. Man patīk, ka ir vecais, kas ir kaut kas tāds, kas ir vērtība. Bet nu, jauns kreklus arī vienmēr noderēs. Es prognozēju 3-2, ir jāuzvar. Skatīsimies. Uz Dāniju nesanāks aizbraukt, bet nākšu uz visām spēlēm. Tas ir katram latvietam jāskatās hokejs. Gribu izbaudīt. Daudz ir būts gada laikā dažādās sacensībās. Bieži vien tu strādā. Tu nespēj izbaudīt, kā vienkārši no spēles sākuma līdz beigām skatīties un baudīt hokeju. Bieži vien tas manā darbā nesanāk, jo tev ir jāfilmē, jāintervē un tā tālāk. Līdz ar to tas fokus spēlē nav tik liels. Tagad beidzot to kārtīgi varēšu izbaudīt. Šogad Latvijas hokeja izlases rindās ir vairāki gados jauni spēlētāji, kuri spēlē dažādu pasaules valstu klubos. Protams, ka vienmēr hokejisti ir atzinuši to, ka pavasars vienmēr īpaši to, ka dažādām pasaules malām visi sabrauc kopā un ar tādām jaunām emocijām sāk to pasaules čempionātu ciklu vai gatavošanās ciklu Latvijas izlases kreklā, un tas ir kaut kas jauns. Ja visi spēlētāji visu sezonu jau ir kopā, tad viņiem ir vienkārši nomainam kreklus. Tā kā es domāju, ka ir vajadzīgs tāds jauns asins, un kas sanāk no jaunām emocijām. Protams, Latvijas līdzutēji, Rīgas Dinamo līdzutēji ir labākai pasaulē. To ne jau es, kā sporta žurnālisti to var atzīt, ne nu varu atzīt, bet es labāk jau to izjūtu laukumā spēlētāji. Un Oļegs Sorokins arī aizvakar, es ar viņu runāju, viņš teica, ka tas nav salīdzināms, kāda ir spēle pie pustukšām tribīnēm un kāda ir pie pilnām tribīnēm, kur tev atbalsts un ciet dziesmas un tā tālāk. Mēs patiesībā nesaprotam, cik lielu spēku tas spēlētājiem dod, cik lielu pacilātību. Pat tad, ka viņiem vairs nav spēka, ka viņi nospēlējuši maiņā divas minūtes, ka kājas jau vairs nejūtu, tad tā kā bļauja Latviju, es domāju, ka tikai tā iemesla dēļ viņiem vēl ir spēks turpināt nocīnīties uz galvu. Hokeja fanu mājā Dinamo Rīga Ķipsalā ikvienam hokeja līdzjutējam ir iespēja vērot tiešās hokeja spēļu translācijas uz lielajiem ekrāniem un dāvāt savu enerģiju mūsu komandai cīņā par uzvaru, kā arī piedalīties dažādās hokeja fanu mājas atbalstītāju atrakcijās un konkursos. Fanu māja līdz pat 20. maijam būs atvērta katru dienu no 16. līdz 24. savukārt brīvdienās no 12. līdz 24. Brīvdienās īpaši aicinātas ir ģimenes ar bērniem, kur tos pieskatīs un radoši nodarbinās pasaku nama gādīgās auklītes. Turpinam jūs līdz mūsu izlasei pasaules čempionātā. Fans esmu kādu visu laiku, cik ir Latvijas izlases pastāvējā grupā, pat B grupā, kad bija vēl. Mēs vienmēr fanojam visu ģimeni. Mums ir tuvākā laikā, mums ir pasaules čempions būs Rīgā un Minskā. Nu, jācer tie jaunie, lai tiek uz tos, uz turieni. Lai jaunie vairāk tiek. Īpašā balva no Vendena arī tev. Atgādīmi, ka vēl joprojām ir iespējams prognozēt spēles rezultātu un pēc otrā perioda tiks izlozēts tas, kurš tiks pie Bukarta krēklas. Šeit jau noteikti galvenais jau ir paraksts. Visiem iesaka piedalīties spēlē, prognozēt rezultāts, baudīt hokeju. Jūs līdz un ceru, kad rezultāts mainīsies un mūsai uzvarēs. Es pirmo periodu skatījos mājās, 0-2. Es sievai teicu, ņemšu riteni, braukšu fanu telti. Bez ironijas, bez jaukiem. Atbraucu šeieni, 1-2, paņēmu alu. Es sapratu, jāmaina stratēģija. Es jūtu, es vienmēr jūtu dzīvē, kas jādara. Rezultāti redzam, 3-2 uzvaru.